Re, viss ēters ir te! Līdz Saeimas vēlēšanām atlikusi vairs tikai 31 diena. Jaunākie reitingu dati rāda, ka vēlētāju simpātijas ir sadalījušās ļoti plaši starp 19 politisko partiju un apvienību piedāvātajiem kandidātu sarakstiem. Un prognozes liecina, ka izredzes iekļūt Saeimā ir 7 līdz 12 sarakstiem. Vēlētāju aptauju pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veicis Tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centrs SKDS, un par to vairāk Odita Krenberga, kas pievienojas mums studijās. Sveika, Odita, un vārds tev. Jā, sveika, Laura, un skatītāji. Uz jautājumu, ja rīt notiktu Saeimas vēlēšanas, par kuru partiju vai apvienību jūs balsotu, vēlētāju atbildes ir sarindojušās tā, ka pirmais trīnieks ir bez izmaiņām. Tātad premjeru partija Jaunā vienotība, arī pie varas esošā Nacionāla apvienība otrajā vietā un opozīcijā esošā Saskaņa trešā, bet augšupus ceturto vietu ir pacēlušies vēl vieni opozicionāri Zaļo un Zemnieku savienību. Un kā uzskata aptaujas veicēji, tad iemesls tam ir Aivars Lembergs. Kaut arī smagos koruptīvos noziegumos pirmajā instancē notiesāts un kā vienmēr nekandidē, bet kā vienmēr no ZZS viņš ir nominēts premjera amatam un viņa popularitāte joprojām ir augsta, taču vēl straujāks pieaugums ir apvienotajam sarakstam, kas ir sastajā vietā šobrīd, kurā ir daļa politiķu, kas no ZZS atšķēlās, un sociologi domā, ka šie vēlētāji tikai tagad vispār sāk izšķirties, par kuru tad no bijušās ZZS daļām vajadzētu balsot, un pašlaik nedaudz vairāk tomēr sliecas uz apvienoto sarakstu. Lūk komentārs. Ir ļoti daudz vēlētāju, kas nevis dzīvo ar politiku, tur ceļās, guļās, katru dienu ir iekšā visās aktualitātēs, bet kuri, par to, kas notiek politikas jautā, laukā tam pieslēdzās tikai, pat cik, kaut kad no reizes uz reizi, kamēr viņi to tā sadzird, samana, un ne tikai sadzird samana, bet arī savā prātā viņi izdomā, ko tas priekš viņiem nozīmē. Ja? Vai viņiem tas patīk, vai viņiem tas nepatīk, tā teikt, ieņem kaut kādu pilsonisku pozīciju. Un skaidrs, ka tas viss prasa laiku, un tagad mēs redzam, kaut kāds zināms laiks ir pagājis, acīm redzot, tad vien vairāk cilvēki kaut kā nopozicionējās, vai patīk, vai nepatīk. Tas stabiņš liecina, ka biežāk laikam viņi noskaidro, ka viņiem patīk. Jā, un tomēr šobrīd aptaujas veicēji uzskata, ka pašreizējās svārstības reitingos ir pārāk niecīgas, un tādēļ nevar pateikt, kāda saraksta izredzes būtiski būtu mainījušās. Piemēram, un ja vēlētāji nobalsot tā, kā tie ir solījuši, tad mēs redzam, ka 5% barjeru pilnīgi droši pārvar pirmie 7 saraksti. Un tie, kā redzam, ir Jaunā vienotība, Nacionāla apvienība, Saskaņa, ZZS, progresīvie, apvienotais saraksts un attīstībai pār. Bet izredzes iekļūt ir vēl 5 sarakstiem bez šiem pirmajiem 7. Un tie ir stabilitātei Latvijas Krievu savienībai, konservatīvajiem Latvijai pirmajā vietā un katram un katrai. Bet tagad par vēlētāju aktivitāti. Uz jautājumu, vai jūs plānojat piedalīties Saeimas vēlēšanās, kas notiks 2022. Gada 1. Oktobrī, arvien vairāk atbilžu 35% ir noteikti piedalīšos. Pieaugums mēneša laikā ir par 5%, bet vairāk ticams, ka piedalīšos, atbilde 34%, tas gan ir nemainīgs procents, un nedaudz samazinājies ir to skaits, kas saka, vairāk ticams, ka nepiedalīšos un noteikti nepiedalīšos. Bet visvairāk samazinājies par 4% ir to skaits, kas saka, ka viņiem ir grūti pateikt. Tie tomēr ir un paliek zemi aktivitātes rādītāji un lūko saka par to Centrālajā vēlēšana komisijā. Varētu teikt, ka tā aktivitāte būs vai nu pagājušo Saeimas vēlēšanu līmenī vai tomēr arī nedaudz zemāka. Šī prognoze tiek pamatota arī ar pētījumu pirms iepriekšējām Saeimas vēlēšanām. 45% toreiz teica, ka noteikti piedalīsies, 31% teica, ka drīzāk piedalīsies, bet reālā vēlētāju aktivitāte toreiz vēlēšanās bija 55%. Un secināts, ka neizlēmīgā daļa pēdējā brīdī tomēr drīzāk izšķirs nebalsot.
Pētnieki mēģina saprast, kāpēc Latvijā ir tik daudz nebalsotāju, piemēram, salīdzinot ar Igauniju, kur līdzīga vēlēšanu sistēma, bet aktivitāte augstāka. Iepriekšējās parlamenta vēlēšanās Igaunijā nobalsoja 64%, bet Latvijā 55%. Sociologi min to, ka vara Latvijā tai skaitā etniskās sašķeltības dēļ ilgstoši nav mainījusies pēc principa, kad pozīcijas vietā nāk opozīcija. Latvijā tas īsti jau nekad nav strādājis, jo mums tiek kaut kādi citi svārsti, un tu jau varbūt vari mēģināt, tev var ļoti nepatikt tur pie varas esošie, bet tu jau plus mīnus zini, un iepriekšās vēlēšanas to ir apliecinājuši, ka tu jau no viņa vaļā netiks. Tie paši jau plus mīnus tu pārfasēsies un arī sēdēs. Jā. Tas, ko rāda mūsu pētījumi, nu, mēs arī pēc iepriekšām pašvaldību vēlēšanām tiešām uztraucoši zema bija šī vēlētāju aktivitāte, un mēģinājām skaidrot, vaicāt vēlētājiem, kas, nu, kāpēc, kas viņus mudinātu. Teiksim, tā piedalīties vairāk vēlēšanās, un tā galvenā atbilde mūsu pētījuma izrietēja, nu, ja politiķi pildītu savus solījumus. Tas nozīmē, ka mūsu vēlētājs, nu, laikam ir varbūt vairāk vīlies tajā politiskajā piedāvājumā. Es varētu, iespējams, to komentēt šādi, bet tas, protams, nav vienīgais iemesls. Jā, bet pašlaik spriežot pēc sociologu secinātā, lai gan to skaits, kas puslīdz droši saka, ka uz vēlēšanām varētu iet pieaug, tomēr pārliecināti gājēji ir tikai katrs trešais no balstiesīgajiem. Laura, tagad vārds atkal tev ar panorāmas turpinājumu.